Re, viss ēters ir te! Ironisks skats uz dzīvi un ainiņas, kas trāpīgi raksturo sabiedrību mums apkārt. Tā var sacīt par Gata Šļūkas karikatūrām, kuras turklāt mēdz būt aktuāls arī ilgākā laika posmā, jo tās gluži vienkārši nenoveco. Visas šīs idejas māksliniekam rodoties jau darba procesā, jo tieši tā karikatūra veidošana, tas ir nopietnas darbs. Tas varētu būt kā salīdzināt ar ziņām, kad varbūt viens ir uzrakstīts ziņu, kad kaut kas ir noticis, bet cits ir to lietu analizēt vai aprakstīt kaut kā dziļāk. Tā līdzīgi varētu būt arī ar karikatūrām. Radot karikatūras arī jārēķinās, ka nekad nevar zināt, kāda būs sabiedrības attieksme pret katru no darbiem. Teiksim, tā zīmējot tādas politiskās tēmas, varbūt vienkārši vairāk jāpiedomā pie tā, ka vai to karikatūru nevarētu saprast arī pretējā veidā, nekā es to esmu domājis. Bet arī noteikti tā atgriezeniskā saite ir tādā veidā, ka es redzu, ka cilvēki to daudz ar to dalās un soctīklos, un arī tāpat tās karikatūras tiek pārpublicētas daudzos ārzemju izdevumos. Tas, ka arī cilvēki varbūt grib kaut kā paust savu viedokli, bet varbūt viņiem tur negribas rakstīt garus tekstus vai ko, un tad viņi redz, ka karikatūrā tas ir attēlots, tas, ko viņi domā, un tad viņi ar to dalās. Jaunajā grāmatā apkopoti gan darbi par absurdām situācijām, kas raisījušas rezonanci cilvēkos, gan dažādām aktuālām problēmām. Tomēr viens pat labam māksliniekam ļoti nozīmīgs temats šajā izdevumā vēl nebūs iekļauts. Pēdējās nedēļās mākslinieka darbus caurstrāvo pat labam aktuālā Krievijas karadarbība Ukrainā. Tas pauž varbūt arī ne tikai manu nostāju šajā jautājumā, bet daudz Latvijas cilvēku nostāju šajā jautājumā un arī tāpat cilvēki sevišķi Ukrainā. Viņi noteikti arī grib redzēt, ka tā tēma tiek aktualizēta un tiek parādīts tas, kad mēs šobrīd varbūt nezīmējam tik daudz par bērs sulām vai kūlas dedzināšanu, bet to, kas ir aktuāls. Radot karikatūras, es tās veidoju no sava latviešu, eiropiešu skatu punkta, bet vēlāk bieži vien tās sāk dzīvot savu dzīvi un apceļo pasauli pateicoties mūsdienu globalizācijas interneta laikmetam. Tādos brīžos es jūtu gandarījumu par paveikto un šķiet, ka karikatūras tomēr var nedaudz mainīt pasauli. Tā par sevi saka mākslinieks, kuram šī būs jau 4. Izdotā karikatūra grāmata. Un zvejniece – Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.